Re, viss ēters ir te! Vien nepilna piekdaļa galvaspilsētas skolu apliecinājušas, ka tajās vakcinējušies vismaz 80% darbinieku un tādējādi var pretendēt uz naudas balvu. Domē cer, ka tuvāko nedēļu laikā situācija manāmi uzlabosies, taču līdz skolas zvanam atlicis pavisam nedaudz. Par galvaspilsētas skolu un skolānu gatavību jaunajiem mācību cēlienam skatieties Vitas Anstrates sižetā. Pēc nepilnas nedēļas šos tukšos gaiteņus atkal piepildīs 860 skolēni. Rīgas 49. Vidusskola var lepoties nevien ar augstiem vakcinācijas rādītājiem pedagogu vidū, bet arī skolēni gana naski kārto Covid sertifikātus. Šajā skolā vakcinēti visi darbinieki un vairāk nekā puse skolēnu. Ir vidusskolā klases, kur no visas klases tikai divi nav vakcinējušies. Otrs piemērs – 5. klasē viens, kurš drīkstēja vakcinēties, tas jau to ir izdarījis. Ir 6. 7. klases, kur puse no skolēniem ir vakcinēta. Zinot tās iespējas, precīzāk nepieciešamību testēties un nesāt maskas, ja, tajos laikos, nu, tad viņi paši skolēni noteikti ir tie, kas grib runāt ar vecākiem par vakcinēšanos. Taču ne visās skolās būs tik daudz Covid-drošo mācību spēku un audzēkņu. Rīgas domes izvirzīto vēlamo rādītāju vismaz 80% vakcinēto sasniegušas 18 skolas, jeb nepilna piektā daļa, kas ir visai maz. Es domāju, ka 100% nebūs, mēs uz to arī necerējām, bet tas, ka šis skaits būs noteikti lielāks, par to es esmu pilnīgi droši. Jau šobrīd 70% mums ir vidējais skolās nodrošinās, tā ka mēs jau esam gatavi mācībām klātienē. Rīga tēmē augstāk. Kas nebūs gatavi ievērot noteiktās epidemioloģiskās drošības prasības, testēšanos un masku valkāšanu, var skoloties ģimenē. Pašlaik domē vēl apkopo datus, cik daudz šādu skolēnu varētu būt. Pat pēc māmiņu čatiem spriežot, es esmu vienīgā māte savā skolā un tam līdzīgi. Es pieļauju, ka tā nebūs tik masveida kustība, jo būtībā, mēs nesakam, jums ir obligāti jāvakcinējas. Mēs sakam, jums ir reizi nedēļā jāiespļauj trauciņā. Neviens no vecākiem, kas vienkārši izdomās, es vedīšu bērnu bez maskas uz testēšanas uz skolu, diemžēl skolas telpās ielaist netiks. Ratinīkai pašlaik esot dati par 1/3 testēto skolēnu, no kuriem koronavīruss atklāts diviem. Par vēl 2/3 datus apkopo, kā arī atsevišķās skolās siekalo analīzes nodos tikai pirmdien. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.